Sveiki visiem, šeit Ante Liene. Šodienas stāsta nosaukums ir Lūdzu atnes manu mēteli. Atmiņas pants ir no vēstules ebrejiem 6. Nodaļas 10. Panta, kur teikts: Dievs neaizmirsīs jūsu darbu un mīlestību, ko esat parādījuši viņam ar to, ka esat kalpojuši viņa ļaudīm un turpiniet palīdzēt tiem. Šodienas vēstījums: kad mēs palīdzam cilvēkiem, kuri kalpo Dievam, mēs arī kalpojam Dievam. Vai tu kādreiz esi ceļojis tālu prom no mājām? Vai kādreiz esi devies apciemot radiniekus? Vai kādreiz esi bijis nometnē? Kā tas bija gulēt jaunā vietā? Vai tu saņēmi vēstuli vai paciņu, esot prom no mājām? Kā tu justos, saņemot vēstuli no mājām? Pāvils zināja, kā tas bija būt tālu prom no mājām un draugiem. Viņu ieskāva 4 akmens sienas. Augšup griestu virzienā mazs lodziņš centās izgaismot tumsu, kas bija šajā cietuma kamerā. Augstā akmens grīda, uz kuras viņš sēdēja, šķita kā daļa no viņa ķermeņa. Viņa potītes bija pieķēdētas pie grīdas tā, it kā viņš būtu bīstams dzīvnieks, bet viņš tāds nebija. Tas bija Pāvils, Dieva kalps. Savā jaunībā Pāvils bija rupji izturējies pret cilvēkiem, kuri ticēja, ka Jēzus bija Dieva dēls. Viņš pat bija pavēlējis dažus nomētāt ar akmeņiem līdz nāvei, bet Dievs bija izmainījis viņa dzīvi. Un Pāvils kļuva par vienu no spēcīgākajiem Jēzus Kristus aizstāvjiem. Tajā laikā romiešu imperators Nērons bija pret kristiešiem. Daudzi kristieši bija nogalināti, tāpēc ka viņi pielūdza Jēzu. Pāvils bija pārliecināts, ka arī viņu nogalinās. Pāvils domāja par savu jauno draugu Timoteju. Timotejs viņam bija kļuvis kā dēls. Šis jauneklis raudāja, kad viņi atvadījās pēdējo reizi. No tā laika, kad viņš bija bērns, Timotejam tika mācīts par Jēzu. Viņa ģimene bija ielūgusi Pāvilu savās mājās daudzas reizes. Tagad šis jauneklis Timotejs bieži ceļoja kopā ar Pāvilu. Kopā viņi bija sludinājuši un iedrošinājuši citus kristiešus. Pāvils bija apcietināts jau kuro reizi par labo ziņu sludināšanu, bet viņam bija tāda sajūta, ka šoreiz viņš neizdzīvos. Viņš bija vecāks. Tuvojoties ziemai, laiks kļuva augstāks un augstāks, un ja augstie laikapstākļi viņu nenogalinātu, imperators iespējams to izdarītu. Pāvils paņēma pergamenta lapu un pildspalvu. Domās viņš saka savu pēdējo vēstuli Timotejam. Timotejam, manam dārgajam dēlam, viņš sāka, es nepārtraukti pieminu tevi savās lūkšanās. Atceroties tavas asaras, es ilgojos tevi redzēt, lai varētu tikt piepildīts ar prieku. Viņš atgādināja Timotejam, ka Jēzus ir iznīcinājis nāvi. Šīs bija labās ziņas, kuras visiem vajadzēja dzirdēt, lai būtu priecīgi. Pāvils nekaunējās ciest, līdzdalot labās ziņas. Tās bija tik labas ziņas, ka viņš tās bija dedzīgs stāstīt visiem. Tomēr Pāvils bija vientuļš. Šķita, ka visi Āzijā ir viņu pamatuši. Kad notika tiesa, neviens nebija atnācis, lai viņu aizstāvētu. Tie daži, kuri viņu iedrošināja, viņam nozīmēja tik daudz. Pāvils pieminēja drauga vārdu, kurš bija meklējis viņu pa visu Romu, lai atrastu un apciemot viņu cietumā. Viņš lūdza Timotejam nodot sveicienus vēl dažiem citiem, kuri bija kalpojuši viņam un palīdzējuši personīgās vajadzībās. Un visbeidzot viņš lūdza, lai Timotejs atnāk un apciemo viņu pirms ziemas un atnes viņa mēteli. Akmens cietumā bija augsti. Mācītāji arī dažreiz jūtas vientuļi. Viņi lielāko sava laika daļu pavada domājot par citu vajadzībām. Vai tas nebūtu brīnišķīgs pārsteigums, ja tu izplānotu, kā palīdzēt savam mācītājam? Tas neprasa daudz, lai kalpotu. Smaids, puķis pēc dievkalpojuma, pat glāze ūdens tavam mācītājam sagādās prieku. Un tas arī tev liks justies labi. Kāpēc, lai to neizmēģinātu?